Tikmēr galvaspilsētā jaunā koalīcija jau gatava. Aptuveni pirms stundas noslēdzies arī balsojums par nākamo mēru un kuru katru brīdi tiks paziņoti tā rezultāti. Paredzams, ka ar 33 no 60 deputātu balsīm par domes priekšsēdētāju varētu būt ievēlēts vienīgais šim amatam izvirzītais kandidāts – līdzinējais vicemērs Vilnis Ķirsis no Jaunās vienotības. Jaunajā koalīcijā darbosies arī līdzinējie partneri no Nacionālā apvienība Latvijas reģiona apvienība frakcijas Kots Rīga un kustības pār, tāpat arī sākotnējie partneri, vēlāk opozicionāri Latvijas attīstībai un līdzinējo opozīcijas partija Gods kalpot Rīgai. Politiķi atzīst, ka kopīgais darbs nav bāzēts savstarpējās simpātijās, bet vienojošais elements esot gatavības strādāt. Mēs šo sauksim par sadarbības koalīciju. Tieši vēlos izcelt vārdu sadarbība, jo, kā mēs redzam, tad bez sadarbības nekur. Pat ieviest pārmaiņas nav iespējams to darīt nesadarbojoties. Un tas arī ir tas, kas ir iepriekš pietrūcis šajā domē. Teiksim, ka iepriekšējā koalīcija iespējams salīdzinot varētu būt kā tāda precēšanās 18 gadu vecumā aiz mīlestības un ideāliem, varbūt bez īsti tādas patiesas sapratnes, kā kopīgi dzīvot. Šī ir tāda kā aprēķina laulība. Un varbūt aprēķina laulība kādam neizklausās labi, bet jāatzīst, ka statistika liecina, ka aprēķina laulības mēdz būt vienas no stabilākajām. Būsim visticamāk nērts opozīcijas partneris, jo mēs īpaši pievērsīsim uzmanību tas, kas notiek satiksmes departamentā ar atklātajiem pārkāpumiem, un ne tikai, mēs zinām, ka tur vēl ir vairākas iespējamas pretlikumības. Līdzīgi skatīsimies, ko darīs kolēģi no Nacionālās apvienības, kuri pirms tam ļoti signalizēja, ka viņi grib īpašu uzmanību pievērst Rīgas kapitāla sabiedrībām. Progresīvie opozīcijā būs jaunpienācēji un turpmāk strādās līdztekus saskaņai. Tā no daudzām daļām salipināto Rīgas domes vairākumu nodēvējis par Frankensteina koalīciju.